Mīļie draugi, priecājos visus jūs redzēt šajā kārtējā mūsu meditācijas vakarā. Un šovakar mūsu pārdomām es vēlētos pievērsties tēmai, par kuru pirms pāris nedēļām man iznāca garām ejot runāt vienā no sprediķiem. Un proti, es gribu parunāt par Dieva mazāk zināmajām vai mazāk izceltajām īpašībām. Par kurām ir vērts šad tad aizdomāties, jo tās padara mūsu dzīvi, tai skaitā mūsu garīgo dzīvi, daudz dzīvāku un interesantāku. Proti, par ko es runāju? Vispirms dažas lietas atgādinot. Pirmkārt, elementāra patiesība, ka tas, kā mēs skatāmies uz šo pasauli, nosaka arī to, ko mēs tajā spējam redzēt. Par to mēs varam lasīt arī tīri zinātniskos traktātos, ļoti veiksmīgi aprakstīt šo lietu, kā mūsu uztvere ir atkarīga no tā, ko mēs gaidam, vai, piemēram, pat no tā, ko mēs iepriekš esam darījuši. Lūk, piemēram, ja mūsu uztvere ir kaut kādā veidā ietekmējusies ar to, ka mēs esam skatījušies uz noteiktu veidu lietām, tad mums parāda, piemēram, kādu attēlu, kā likums mēs mēģinām šajā attēlā vispirms ieraudzīt kaut ko, kas mums asociējas ar to, kas līdz šim ir bijis mūsu priekšā. Tātad cilvēkam ir milzīga tendence uztvert no visa, kas pasaulē notiek, to, ko mēs īpaši gaidam, ko mēs kaut kādā īpašā veidā gribam uztvert vai uzskatam par svarīgu. Vēl viens tipisks piemērs ir, jūs varat atrasties, piemēram, kādā ballītē, kur ir daudz cilvēki, viņi visi tur runā savā starpā, bet jūs samērā veiksmīgi varat savu uztveri koncentrēt uz to cilvēku, ar ko jūs sarunājaties. Un savukārt, ja istabas otrā galā pēkšņi kāds pieminēs jūsu vārdu, kā likums jūs to pamanīsiet un jums sāks interesēt, ko viņi tur par jums runā. Tas ir tas interesantais moments, ka mūsu uztvere ir uztrenēta uz noteiktām lietām, un tās mēs tad redzam, pamanam, dzirdam, zinam, un savukārt kādas citas lietas mēs varam tiešām neredzēt, kaut arī viņas mums apkārt ir. Līdz ar to kaut kas ļoti līdzīgs notiek arī tad, kad mēs lasam Bībeles tekstus. Vai tad, kad mēs, nezinu, domājam par Dievu, runājam par Dievu, ļoti bieži mēs redzam tikai kaut kādu daļu no visa tā plašuma un bagātības. Un tātad šovakar es gribu vērst jūsu uzmanību, ka līdzās tādām ļoti klasiskām īpašībām, par kurām var lasīt gandrīz visās teoloģijas mācību grāmatās, sistemātiskās teoloģijas grāmatās, nu kāds tad ir Dievs, tur parasti priekšā nonāk tādas diezgan abstraktas vispārējas lietas. Nu, piemēram, ka Dievs ir mūžīgs, interesanti, svarīgi, bet nu, mēs tā iedomājamies, viņam nav robežas laikā. Dievs ir visu varens, Dievs ir visur klātesošs, Dievs ir visu zinošs. Dažkārt tiek sacīt, ka viņš ir labs, dažkārt tiek pieminētas vēl citas no šīs te klasiskās viņa īpašības. Un es nezinu, kā tas ir jums, bet vismaz man, varbūt, ka tā ir mana darba specifika, es esmu pie šīm īpašībām tik ļoti pieradis, ka viņas nekādi neliek manai sirdī sakustēties. Nu, man liekas, ka ja es dzirdu par to, ka Dievs ir visu varens, nu jā, nu, to es esmu daudzreiz dzirdējis un daudzreiz to tā zinu, nu tas tā vienkārši ir. Bet es gribu šovakar pievērst jūsu uzmanību, ka ja mēs rūpīgi lasam Bībeles tekstus, mēs atklāsim, ka Bībeles tradīcija ir interesanta ar to, ka viņa par Dievu runā, nu daži pētnieki sacītu ļoti cilvēcīgās kategorijās. Bet tas, ko es gribu šovakar jums likt pie sirds, ka stāsts nav par to, ka mēs tagad Dievu gribētu novilkt zemē un padarīt viņu līdzīgu cilvēkiem. Un tad citi teologi un filozofi varētu ar smīnu sacīt, nu jā, nu jūs jau tur ticat tām visām arhaiskām lietām, kad cilvēki vēl par pasauli domāja tādās antropomorfās formās. Bet, ka Bībelē ir viens ļoti interesants tāds, nu, kā lai pasaka, akcents domājot par Dievu, ka Dievs nedrīkst būt mūsu apziņā tikai kāda tāda abstrakta filozofiska koncepcija, bet mums ir vienmēr jāsaprot, ka mēs runājam par kaut ko ļoti dzīvu. Mēs runājam par kaut ko ārkārtīgi daudzslāņainu, sarežģītu, nebūt nevienkāršu. Un tā cilvēku galvenā problēma ir, ka viņi mēģina sevišķi mūsdienās, nu, vai par Dievu vispār viņi ir skeptiski, vai viņi mēģina vismaz par Dievu runāt tādās, nu, it kā ļoti racionālās filozofiskās koncepcijās, arī man tāda kaita piemīt.
Un tad vienā brīdī mēs pazaudējam to garšu, mēs pazaudējam to dzīvības sajūtu, ko Bībeles teksts grib mums iedot. Viņi saka, ja tu gribi Dievu saprast, tad labākais veids, kā to izdarīt, ir caur cilvēku. Un kāpēc? Tāpēc, ka cilvēks ir pati neprognozējamākā, pati komplicētākā būtne šai pasaulē. Nu, es ceru, jūs man varēsiet mazliet piekrist, vai ne, ka ja mēs tur pētam tārpus vai žurkas labirintā, tad mums ir diezgan lielas iespējas tur paredzēt apmēram, kā viņas uzvedīsies un kā, piemēram, augi uzvedīsies vai augs vai neaugs. Bet tad, kad mēs runājam par cilvēku, mēs runājam par ļoti, ļoti komplicētu būtni, kurai ir visādi līmeņi un visādi slāņi. Tad, lūk, ko mēs nedarītu pareizi ir, ja mēs par Dievu domātu mazāk bagāti, mazāk dzīvi, mazāk trekni, mazāk garšīgi, mazāk pilnvērtīgi. Dievs ir vismaz tā kā mēs, un vēl vairāk par to, jo viņš mūs ir radījis. Un tāpēc mēs savādā ziņā, es uzskatu no mūsdienas skatu punkta, tad, kad mēs lasam Bībelē šos antropomorfismus, tātad Dievam piedāvētās cilvēciskās īpašības, mēs varam paskatīties uz to lietu pavisam citādi, ka tas ir nevis trūkums, no kā mums ir jātiek vaļā Dievu padarot maksimāli abstraktu, maksimāli sterilu, bet kas savā ziņā tas ir kaut kas ļoti vajadzīgs mūsdienu cilvēkam, kurš ir pieredis pie visādām abstraktām garīgām praksēm taiskaitā, bet kuram trūkst dzīvē garšas. Ja, mēs esam par to ar jums runājuši arī meditācijas vakaros iepriekšējā sezonā, ka tā ir, manuprāt, viena no galvenajām mūsdienu cilvēku problēmām. Ir patiesībā divas problēmas. Viena problēma ir, ka dažiem cilvēkiem dzīve ir tik intensīva, ka viņi ir haotiski. Un viņi vēlas kaut kā atrast mieru tajā. Viņi vēlas kaut kā iegūt kaut kādu skaidrību. Tur notiek viss kaut kas, un tad mēs esam laimīgi, ja mēs varam nonākt pie kaut kāda tādās, pie kaut kādas tādas skaidrības, kad lietas ir nu, mums saprotamas. Bet ir otra problēma. Un ir tikpat daudz cilvēku, ja ne vēl vairāk, kuriem dzīvē, jā, protams, tur viss kaut kas notiek, bet viņiem tā dzīve tik prognozējama, tik tehnizēta, tik tehniska. Tur viss ir zināms, jau tev ir jau priekšā jau lapa, kas tev šodien ir jādara, tu tā kā tāds robots dari savus pienākumus vienkārši īsteno. Un viņu lielais jautājums ir. Vai tiešām dzīve ir tikai pienākums, vai dzīve tiešām ir tikai kaut kāda tehniska lieta, kur tur vienkārši kaut kas notiek? Kur ir dzīvība? Kur ir tā garša? Kur ir tā sajūta, ka dzīvot ir vērts? Tad lūk, man liekas, ja mēs rūpīgi lasam Bībeles tekstus, mēs vienmēr atradīsim tur tādu priekšstatu par Dievu, kurš atbild uz abām šīm mūsu lielajām vajadzībām. Tur no vienas puses, Dievs ir kaut kas, kas palīdz mums šo pasauli saprast un iegūt mieru, bet no otras puses, viņš ir pats neprognozējamākais, pats interesantākais, ja es varētu lietot sev iemīļot vārdu pats trakākais no visiem, kas šajā pasaulē mūsu priekšā nāk. Tāpēc, ka par visiem tu vari visu uzzināt, visu izprast un sakalkulēt un prognozēt, bet tagad tu sastopies ar dzīvo Dievu, Tu sastopies vienmēr ar kaut ko, kas ir viņpus tavām spējām viņu iebāst vienkāršotā kastītā. Un tāpēc šodien es triecienu tempā gribu iziet cauri dažām no šīm, manuprāt, mazāk zināmajām dievu īpašībām, nepretendējot uz to, ka es viņus tagad izsmelšu. Varbūt, ja kādreiz mums būs spēka, mēs varēsim katrai no viņām iziet vēl pamatīgāk cauri. Bet šobrīd es gribu vienkārši ielikt jūsu sirdī tādu ideju par to, ka tas ir tāds interesants vingrinājums, garīgs vingrinājums. Kā man paskatīties uz šo dzīvi tā un šo pasauli tā un Dievu tajā, ka man kļūst interesanti, ka man kļūst aizraujoši tā lieta. Ja? Es esmu pārliecināts, miļa draugi, ka ja mēs spētu savu uztveri atbrīvot no zināmām klišejām, no tām klišejām, kas padara viņu pietiekami šauru, iešaurinātu un strukturētu to uztveri, ja mēs varētu mazliet viņu pavērt vaļā, tad, piemēram, nu es tā ļoti burtiski jums teikšu, katrs meditācijas brīdis varētu būt viena ļoti aizraujoša pieredze. Ja? Nevis, ka tu tagad kaut kā spied sevi darīt kaut ko ļoti neinteresanti, bet īstenībā tā lietas būtība ir pilnīgi pretēja, ka,
ka vienā brīdī tu saproti, ka domāt par Dievu, vērot Dievu, koncentrēties uz viņa klātbūtni, tas ir kaut kas, kas tavai dvēselē dod vislielāko prieku, vislielāko gandarījumu. Bet es uzskatu, ka šo gandarījumu un prieku mēs nevaram izjust, ja mūsu uztvere nav kaut nedaudz iezīmējusi kaut kādas kontūras, ko tad mēs vispār šajā Dieva klātbūtnē varam pamanīt, kā kaut ko, manuprāt, dzīvinošu, atsvaidzinošu, vērtīgu. Nu, lūk, ķeramies pie lietas. Es iekšē priekš sevis uzrakstīju septiņas lietas. Lieliski saprotot, ka varētu citas īpašības minēt, lieliski saprotot, ka saraksts nav galējs, un lieliski saprotot arī to, ka šīs septiņas īpašības priekš manis bija vienkārši nu, tāds ekspromptum saraksts, kuram nav kaut kādas ļoti dziļas iekšējas loģikas. Lūdzu, nemeklējiet tur kaut kādas super dziļākas gudrības. Es vienkārši uzrakstīju, kas priekš manis ir tas, kā dēļ Dieva klātbūtnes pieredze, tai skaitā klusā lūkšana, tai skaitā vispār atminēšanās par Dievu, ir interesanta. Kas ir tas, kas mani tajā aizrauj? Un vēlreiz atkārtošu, mani neaizrauj šīs te klišejas, mani aizrauj dažas citas lietas. Un lūk, kas man nāca prātā, vienkārši padalos, jūs varat paši par to padomāt un pierakstīt savas īpašības un dalīties ar savu pieredzi. Bet tā pirmā īpašība ir, Dievs ir noslēpumains. Dīvainā kārtā tā priekš manis nāca kā pirmā īpašība. Proti, ka tas, ko es aizvien no jauna piedzīvoju, ir, ka šī pasaule un pilnīgi viss, kas tajā ir. Un ja es vēl aizdomājos, ka Dievs ir nevis šī pasaule, bet tas mūsu prātam neaptvermēs, radošais potenciāls, kas sevi ir izpaudis tajā redzamajā pasaulē, kuras daļa mēs esam. Kad es skatos uz šo pasauli, es saprotu, cik ļoti daudz lietas tajā vēl ar vienu man nav zināmas un nav saprotamas. Šī pasaule man liekas ļoti skaidra tad, kad es tur lasu kādu zinātniskus traktātus, bet tiklīdz es tā pa īstam uzdodu sev jautājumu, kāpēc lietas ir tādas, kādas viņas ir, un kā es varu saprast šo pasauli. Es nonāku pie kaut kā ļoti liela, grandioza noslēpumaina. Ja man pasaka, ka Dievs ir visu varens, tas manī neizraisa tādas emocijas, kā tas, ka es apzinos pēkšņi, cik ļoti es atrodos vienu okeānu priekšā, kura vienu lāsīti es varu saprast. Vienu lāsīti es varbūt varu mēģināt savā apziņā noslēpt. Un ja man vajadzētu biblisko tēlu, tad jūs zināt, viens no tādiem spilgtiem notikumiem šai ziņā ir atrodams vecajā derībā, Ījaba grāmatā, kur ir šis cilvēks, kurš piedzīvo negaidītas nelaimes savā dzīvē, un lasītāji mēs esam informēti, ka tur īstenībā ir derības starp Dievu un Velnu, un, protams, mēs saprotam, draugi, ka tā ir tāda pasaka, leģenda, kas ir ieguvusi savu vietu Bībeles lapas pusēs, lai mēs aizdomātos par svarīgiem teoloģiskiem jautājumiem. Un šis cilvēks tātad uzdod jautājumus, kāpēc ir tā, kā ir? Un viņam atbrauc trīs visnotaļ briesmīgi draugi, kuri viņu tur reāli mīca zemē iekšā, mēģinādami pierādīt, ka tu pats esi vainīgs pie visām savām problēmām, un viņš tur spirinās un saka, nē, nu nevar būt, es neesmu sliktāks cilvēks kā visi cik. Viņš saka, nu tāpēc vien, ka tu tā saki, tāpēc vien tu esi ļoti slikts un tā. Kā jau tas ar draugiem mēdz gadīties, vai ne? Bet interesants ir šīs grāmatas noslēgums. Ka pašās beigās mēs lasām Dievs uzrunā Ījabu. Un Dievs veic tādu diezgan garu monologu, kura būtība ir tajā, nu piedodiet lūdzu, ko tu saproti? Ko tu vispār, mīļais draugs, saproti? Vai tu biji klāt tad, kad es radīju šo pasauli? Vai tu redzēji, kā es viņu veidoju? Vai tu zini, kā viņi ir uzbūvēti vispār? Vai, ne? Vai tu esi bijis klāt? Un pirmā brīdī mēs tā lasam, nu tāds bišķiņ tāds, kā latvieši teikt, uzbrauciens ja, no Dieva puses tas ir. Bet no otras puses, šī grāmata noslēdzas ar to, ka Ījabs saka, es tagad esmu dzirdējis, es uzlieku savu roku savai mutei, jo es esmu ieguvis, nu tā mēs varam saprast ap rindiņām kaut kādu tādu atbildi, kuru nav iespējams varbūt pat vārdos izteikt un racionālās formulās iekļaut. Tas, ko es gribu sacīt, draugi, ir, ka Dievs
ir kaut kas, kas rada mūsos bijību. Bet bijību nevis tādā nozīmē, ka mēs baidamies no viņa. Aha, viņš ir visur, viņš visus redz, viņš tūlīt nāks un mūs sodīs. Bet bijība tādā nozīmē, ka tu saproti, tas, kas notiek, nav pašsaprotami. Tas, ka mēs šeit esam, nav pašsaprotami. Nesen es izlasīju Wittgensteina šo te skaisto citātu, ka īstenībā jebkura mistiska pieredze sākas nevis ar jautājumu, kā šī pasaule ir būvēta, bet kā šī pasaule ir. Tagad es visās lekcijās to saku, kur vien es varu. Lielākā mistērija ir, kā šī pasaule ir. Kā viņa ir būvēta, to mēs vēl varam cerēt uzzināt. Bet kāpēc viņa ir? Tu nostājies vienas jūras priekšā. Un ja jūs kādreiz meditācijā to varētu mēģināt atcerēties, ka viena lieta ir kas ir, ko es redzu, ko es dzirdu, vai ne, es esmu modrs pret to. Bet otrs ir padomājot par to, es esmu modrs iepratī vienam absolūtam brīnumam, ka mēs te vispār esam. Un kādreiz man tas ir ļoti palīdzoši, ka es apstājos un es saprotu, ka es drīkstu pievērst uzmanību šai noslēpumainajai realitātei. Un man tas ir ļoti palīdzoši kādreiz, kad es esmu lasījis daudz teologu darbus, kur viņi tur strīdās par to, vai Dievs ir tāds vai šāds. Un ka es atceros, ka visticamāk viņš ir daudz lielāks par mūsu spējām viņu ielikt kastītē. Tā bija pirmā īpašība, bet nevienīga. Otra īpašība, kas man nāk prātā, ir, kad es domāju par Dievu, biblisko Dievu, ir, ka viņš ir kaislīgs, viņš ir dedzīgs. Bībele lieto attiecībā uz Dievu tādus ļoti cilvēciskus terminus, kā piemēram greizsirdība. Vienā no baušļiem, respektīvi nevis baušļiem, bet baušļu komentāriem, ir sacīts, ka tev nebūs Dieva savu kunga, tātad, respektīvi tā kunga savu Dievu vārdu nelietīgi vai veltīgi valkāt, jo Dievs nepamatīs nesodītu, kas viņa vārdu veltīgi valkā, un tad tur ir vēl klāt pielikts tāds pielikums, ka Dievs ir greizsirdīgs Dievs, un viņš sargā savu godu. Patiesībā Dievs piemeklē tēvu grēkus pie bērniem līdz 4. Paudzei un dara žēlastību līdz 1000. Un mēs, protams, saprotam, tas ir jākal cits jautājums, ka 4. Paudze ir tā, ko mēs varam piedzīvot, un līdz ar to, ja mēs daram kaut ko ļaunu, tad mēs attiecīgi ietekmējam visus cilvēkus mums līdzās. Bet tas jēdziens, kas tur lietots ir, ka Dievs ir greizsirdīgs, ka Dievs ir kaislīgs. Viņam nav vienalga. Un ziniet, man liekas atkal, tas ir ļoti svarīgi. Jo tik viegli Dievs paliek mūsu apziņā kā kaut kāda abstrakcija. Labais, skaistais, kas tur vēl? Dzīva uguns. Dzīva uguns. Tas ir kā vecās derības pravieši Dievu piedzīvoja. Dzīva uguns. Ja viņš mīl, tad viņš mīl no visas sirds. Un viņš iet, kā Jēzus apraksta savās līdzībās, viņš tur iet, tuksnesī, tur meklē to savu āvi, viņš tur iet un viņš tur plēšās un viņš dara to, kas viņam ir jādara un nav jādara, lai tikai viņš panāk to, ko viņš grib. Un tāpēc no otras puses, protams, ir traki, ja viņš ir pret tevi. Un to arī vecās derības pravieši visu laiku teica, ja, kad, teiksim tā, ja viņš, teiksim, izdomās, ka tu neesi, kā lai pasaka, saskaņā ar viņu, tad tur ir tā visa dedzība izpaužās ar kaut kādu pavisam citu aspektu tevi. Dievs ir dedzīgs. Un tad man kādreiz patīk meditācijas brīdī, un es, protams, nerunāju šeit par tām tieši 20 minūtēm, kad mēs esam aicināti varbūt koncentrēties tieši uz to mirkli, bet jūs jau zināt, kā tas ir, ka pirms un pēc šī mirkļa mēs parasti apsāžamies klusumā un mirkli padomājam. Man patīk šo lietu arī pievērst uzmanību. Dievs ir visu radījis nepārtrauktā kustībā. Un šī pasaule ir pilna ar savādu dzīvības spēku, kas liek visam iet uz priekšu, visam augt, visam darboties, visam kustēties. Ja, mūsos visu laiku cirkulē lietas, viss darbojās. Un pat, ja mēs sēžam pilnīgā mierā, tas ir tikai tāpēc, ka viss darbojās. Un tad mēs tur varam augšpusē sēdēt mierā. Ja, bet viss notiek. Viss notiek no vissīkākajām līdz vislielākajām lietām. Tas ir pilns ar dzīvību, ar kustību, dzīvību kūsā. Un atkal es kādreiz to tā nepamanu, vai ne? Vai, manā dzīvē man ir manas problēmas, vai ne? Un es viņās varu tik viegli iegrimt iekšā.
Un tik svarīgi kādreiz pamanīt šo pasaules kaislīgo raksturu. Galu galā arī tas, ka mūsos ir kaislības, ir no Dieva. Nedomājiet, ka meditēt nozīmē mēģināt palikt pa kaut kādu, nu es negribu nevienam tā pāri nodarīt, bet nu kaut kādu tādu cilvēku, uz ko nekas vairs neattiecās. Nu ir tāda garīguma tipa, jā, tur, piemēram, grieķiem bija stoiķi, vai ne, kuriem tur atnāk, tev māja nodegusi, un tu saki, nu kas vēl jauns, un tā. Nu tas galvenais ideāls, vai ne, nekas tevi neskar. Bet varbūt tas nav dabiski. Varbūt īstenībā dabiski ir raudāt un dabiski priecāties. Un ka Jēzus raudāja un ka Jēzus smējās, vai pareizāk sakot, kļuva priecīgs kopā ar bērniem, mēs redzam Dievu, kurš iemiesojoties nebūt nepadara cilvēku par sausī. Ja? Nekādas emocijas. Akmens ģīmes, nu tā kā luterāņi, kad nāk no svētā vakarēdiena parasti. Tā apmēram, ja? Nē, īstenībā Dievs ir dzīvs, viņš ir kaislības pilns, viņš ir gatavs darboties. Trešā īpašība ir gudrība vai izdoma vai tālredzība. Jo, kad mēs sakam, Dievs ir visu zinošs, jā, nu viņš visu zina, bet viņš ir gudrs. Un ziniet, to es atkal un atkal pārliecinos, es domāju, ka šeit mēs varam no austrumiem mazliet mācīties, tad, kad viņi saka mums, ka viss ir līdzsvarā, ka katrai lietai ir divas puses, tā pa daļai ir šī dievišķā gudrība. Proti, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka Dievs šo pasauli ir tā iekārtojis, ka viņš īsteno savu nodomu un savus nodomus arī tad, ja mēs varbūt pirmā brīdī tam pretojamies. Un tas notiek ļoti interesanti. Es nezinu, vai jūs to esat novērojuši. Bet tas notiek tā, ka pilnīgi jebkurā situācijā, lai kā mēs rīkotos, lai kā apstākļi savītos kopā, vienmēr atrodas lielajam dzīvības procesam ceļš uz priekšu. Ja? Tā ir viena ļoti interesanta, atkal, manuprāt, cita pārdoma tēma. Tas, kā šī pasaule ir iekārtota, kā viņa ir veidota. Un Bībele, protams, par to daudz runā, par šo dievišķo gudrību. Un šis ir iemesls, kādēļ es esmu jums arī šajos meditācijas vakaros nemitīgi uzsvērs, ka, manuprāt, brīnums ir nevis situācija, kad Dievs tagad atceļ savus likumus, pēc kuriem šī pasaule darbojas, bet brīnums ir, ka viņam kāreiz nevajag neko atcelt, bet izmantojot tos pašus visiem zināmos dabas likumus, viņš atkal un atkal viņus saliek kopā tādās kombinācijās, ka rodas kaut kas pilnīgi negaidīts un pilnīgi jauns. Brīnums ir absolūti negaidīts notikums, ko mēs nebūtu varējuši iedomāties, ja mēs vienkārši paliktu pie savas ikdienišķās pieredzes. Bet viņš te pat vien ir. Ko es ar to gribu sacīt, draugi, ir, ka tad, kad notiek brīnums, mēs lielākoties varam viņu atpakaļ skatoties izskaidrot. Mēs varam saprast, aha, nu tur notika tas un tas un sakrita kopā tāda un tāda apstākļa. Bet ņemiet vienmēr vērā, ka kamēr tas nav noticis, mēs pat nenojaušam, ka tas var notikt. Un tas ir lielās un mazās lietās. Piemēram, pirms kādiem, cik tur tiem gadiem, fiziķi, daži pie tam ļoti nopietni fiziķi, pilnā nopietnībā rakstīja, ka cilvēks, ka nav iespējama tāda lieta, kā lidaparāts, kas ir smagāks par gaisu. Nu, ir iespējams gaisa balons, vai ne? Tāpēc, ka viņā iekšā ir sasildīts gaiss vai hēlijs. Viņš ir vieglāks pa gaisu, tāpēc viņš ceļās uz augšu. Un tad mēs tur varam kādu kurvīti palikt apakšā un ielikt sevi iekšā vai vēl kādu. Un tad mēs tur varam lidināties, vai ne? Bet iedomājieties, nu, taču padomēt loģiski. Nu, ja kaut kas ir smagāks par gaisu, kā viņš var lidot? Vai ne? Tas ir pilnīgi fizikas likumi, elementāri fizikas likumi. Un tad mēs skatāmies, kā paceļās lidmašīna, un vienmēr varam mazliet brīnīties. Bet īstenībā, kas tur notiek, ir, ka ļoti dabiski likumi tiek savīti kopā. Un beigās izrādās tas, kas nekādi nebija iespējams, ir iespēja. Proti, tikai tāpēc, ka šīs kombinācijas ir, bet kamēr mums šīs kombinācijas nav, kamēr mēs nezinām, kā to izdarīt, mums nav nejausmas, kā to izdarīt. Lielās un mazās lietās, šī te tālredzība. Un tad man kādreiz liekas tā. Tad, kad es apsēžos meditācijā, man liekas tā. Man ir jāatcerās,
ka tas, kas visas lietas ir radījis viņas gudri. Ko tas nozīmē ļoti tālredzīgi. Un tas man atņem, es nezinu kā jums, bet man tas atņem diezgan daudz stresa, jo man ir kaut kā ik pa brīdim tāda sajūta, ka viss ir kaut kā atkarīgs no tā, kā mēs tagad te rīkosimies un ko mēs darīsim un ko mūsu politiķi darīs un vispār, kas te pasaulē notiks un kurš kur apsaukā un kurš kur uzspridzinās un tā tālāk. Bet tad es vienā brīdī saprotu, ka tā gudrība ir tāda, ka mēs te visi varam plosīties, ko mēs panākam ir, mēs parādam, kas mūsos katrā ir, mēs ļoti labi savu dzīvi, savu dvēseli parādam šai pasaulē, bet vienlaikus ir šis lielais ietvers, kas mūs nes. Un tas ir gudrs ietvers. Un tad tu saproti, ka tās lietas, kas notiek tavā dzīvē, ka tu drīksti viņas pieņemt un akceptēt kā labas. Tāpēc, ka šī lielā gudrība to zina, kāpēc tas tā ir. Un tas ir arī draugi par tādiem eksistenciāliem jautājumiem, domājot kādreiz, vai ne? Kas var pateikt, kas ir labāk? Tur nezinu, ilgs mūžs, vai tā ir tāda absolūta vērtība? Ļoti interesants jautājums, ļoti sarežģīts jautājums. Un varbūt kādreiz, kad mēs pārāk tur jaucamies iekšā, mēs paši arī dzene nonākam pie ļoti lielām problēmām. Ceturtā īpašība ir radošums. Dievs pats par sevi saka, redzi, es visu daru jaunu. Dievs nemitīgi rada kaut ko jaunu. Tad, kad mēs sakam, ka Dievs ir radītājs, mēs ar to domājam ne tikai tos senos pagātnes notikumus, ka toreiz viņš radīja pasauli, bet nu, tagad viss notiek. Nē, tas radošums izpaužas nemitīgi. Un atkal man gribas atsaukties uz šīm te dabisko likumu kopsakarībām, pateicoties kurām kļūst iespējams lietas, kas iepriekš nebija iespējams. Viens no tādiem lielākajiem dabas brīnumiem ir dzīvības rašanās, kā jūs zināt. Un tie likumi, pēc kuriem darbojas elementā daļiņas un ķīmija un fizika, tie likumi ir pastāvējuši kopš, gandrīz var teikt, lielā sprādziena, kopš paša sākuma. Bet tikai šeit virs zemes un tikai noteiktos apstākļos, visas apstākļi sakrīt kopā un sākas pilnīgi jauns process. Un mēs, piemēram, šobrīd nezinām, vai varētu būt dzīvība, kas nav būvēta no tādiem ķieģelīšiem, kā tā dzīvība, kas ir šeit virs zemes. Piemēram, šeit virs zemes viss tur ir saistīts ar oglekļa atomiem, ar teiksim, no to veidu, ko mēs saucam par bioloģiju vai organisko ķīmiju šodienas izpratnē. Vai varētu būt dzīvība, kas nav balstīta uz oglehidrātu pamatu, uz oglekļa atomu struktūras pamatu? Mēs to nezinām. Mēs nevaram pateikt, ka nē. Tāpēc, ka mēs pat nezinām, kā šī dzīvība īsti ir būvēta. Tie apstākļi tā sakrita, ka mēs nevaram viņus radīt no jauna. Zinātnieki sēž un domā, kā varētu to tagad rekonstruēt. Un viņi nevar norekonstruēt pat gribēdam, mērtiecīgi. Kur nu vēl, ka viņi varētu to kaut kādā veidā paredzēt vai ir iespējams uztaisīt dzīvību uz pavisam citiem pamatiem? Nu, jūs baigi sarežģīties tā, ka izsakos. Bet tā doma ir, mīļie draugi, ka mūsu dzīvē nemitīgi notiek kaut kas jauns. Un šis radošais aspekts arī dzene ir jāņem vērā. Dievs rada un grib radīt kaut ko, kas vēl nav bijis. Un tad atkal es sēžu un skatos uz savu dzīvi un es domāju, ka visas tās pārmaiņas, kas mūsos un ap mums notiek, varbūt viņas nav obligāti ļaunas. Īstenībā tā ir daļa no šī lielā procesa, ka Dievs darbojas. Viņš iet uz risku. Viņš izmēģina kaut ko jaunu. Ļoti interesanti, piemēram, Jēzus par Dievu runā šai ziņā tā, vai ne? Viņš, es domāju, šeit ir arī pat daļai, piemēram, pat tā līdzība par sējēju, kas sēja savus graudus uz dažādām zemēm, vai ne? Ka Dievs ar tādu milzīgu dāsnumu darbojas. Un tad šur tur kaut kas aug un izveidojas. Jā, tātad Dievs ļauj procesiem notikt. Piektā īpašība ir, ka Dievs ir interesants un negaidīts. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka viņš vienmēr ir saistīts ar jēdzienu pārsteigums. Viss, ko tu līdz šim par viņu zini, un tas ir saistīts arī ar to īpašību noslēpumainību, viss, ko tu līdz šim par viņu zini, neizsmē to, kas viņš ir. Un šī pasaule liecina,
ka Dievs ir savādāks. Visbiežāk savādāks, nekā mēs par to domājam. Slavenākais teiciens, protams, ir no Jesajas grāmatas, cik augstāks ir debesis pār zemi, tik augstāks ir Dieva domas pār mūsu domām un viņa ceļi pār mūsu ceļiem. Dievs ir negaidītu pārsteigumu pilns. Un ko tas atkal nozīmē? Šaurākajā līmenī, tad, kad mēs meditējam, mēs saprotam vienu lietu, draugi, ka mēs varam būt 5 minūtes vai vienu dienu pirms savas dzīves nozīmīgākajiem pavērsieniem un notikumiem. Un neko no tā pat nenojaust. Nu, respektīvi, es šodien sēžu, es domāju, viss ir skaidrs, viss ir zināms, viss trajektorijas ir saprotams, kur mana dzīve virzās. Bet jau nākamajā mirklī viss var izrādīties citādi. Un tas ir tāpēc, ka šī pasaule, kā mēs runājam pagājušreiz, ir ļoti komplicēta, ļoti, ļoti neparasta lieta. Tajā visu laiku mums sagaida zinām pārsteigumu. Un es pat jūs nošokēšu mazliet, ka jēdziens svētums, ko bieži attiecina uz Dievu un saka, Dievs ir svēts, savā sākotnējā nozīmē nošķirts, lūk savādāks, neparasts. Jā. Profānā pasaule ir parastā pasaule. Un svētums ir tas, kas nav parasts, tas, kas ir citādāks, kas mūs fascinē un reizē biedē, jo tāpēc, ka tas jaunais citādais, viņš vienmēr ir tāds mazliet nervu skutinošs. Bet es domāju patiešām nopietni, draugi, ka kristīgam cilvēkam vajadzētu uz pārmaiņām skatīties varbūt pat ļoti pozitīvi, saprotot, ka tas ir veids, kā Dievs sev atklāja. Viņš ir neparasts, pārsteiguma pilns, citādāks. Tas nozīmē, ka domājot par Dievu, cilvēks visu laiku tiek izaicināts laukā no šīs sajūtas, ka viņš visu zina. Un atkal ļoti interesanti ir apustuļa vārdi, kad viņš saka, kas neviena cilvēka prātā nav nācis, ko neviena acis nav redzējusi, ko neviena auss nav dzirdējusi, ko mēs pat iedomāties nevaram. To Dievs ir sagatavojis tiem, kas viņu mīl. Respektīvi, ka Dievs ir pārsteiguma Dievs. Un ja jūs Dievs nav pārsteiguma Dievs, tad jūs esat bišķi kaut ko pārpratuši. Jūs esat bišķi samainījuši. Es pat sev arī to varu teikt. Ne? Ja mans Dievs beidz mani pārsteigt, tad ir pilnīgi skaidrs, ka mans Dievs ir mans Dieviņš. Un atkal šī te interesantuma sajūta, man liekas, ļoti nozīmīga. Es esmu redzējis daudz kristīgus cilvēkus, kuri ir nelaimīgi, tāpēc, ka viņi visu zina. Nē, viņi paši domā, ka viņi laimīgi, bet vispārējie nelaimīgi un viņi arī nelaimīgi. Tāpēc, ka viņi visu zina, viss ir beidzies. Toreiz viņi noklausījās, izlasīja, saprata, viss. Tagad, es pat nezinu, ko mēs darām, tagad mēs visi mēģinām pārliecināt, ka mums ir taisnība. Dievs ir interesants. Un tāpēc nebaidieties pamēģināt lietas, nebaidieties atklāt kaut ko jaunu. Un šeit ir vēl viens moments. Kāpēc es teicu, ka ir svarīgi saprast, ka Dievs ir, ka tas veids, kā Bībele par Dievu runā, viņu attēlodam cilvēciskā veidolā ir ļoti labs, tāpēc, ka arī cilvēks jau nav tikai prāts, vai ne? Un, piemēram, tad, kad cilvēks sāk iepazīt sevi, piemēram, sāk interesēties tur par savas dvēseles dziļākajiem slāņiem, vienalga tur kaut kā iepazīstot savu zemapziņu, iepazīstoties ar savas dvēseles arhetipiem, nu katrs to sauks. Kādas tur visādas interesantas lietas netiek atklātas? Pat cilvēks ir ļoti komplicēts, ļoti daudz slāņains. Tur ir ko atklāt, tur ir ko uzzināt. Nemaz nerunājot par šo pasauli. Sestā lieta ir, ka Dievs ir liels skaistuma mīlētājs. Viņam patīk lietas radīt skaistas, elegantas. Un es gribu par to arī, ka jūs tā meditācijas laikā vai pirms vai pēc mazliet aizdomājaties, draugi. Ka šajā pasaulē viss ir radīts ne tikai funkcionāli, bet ar odziņu. Vienmēr ar odziņu. Un kāpēc tas tā ir? Kāpēc tas tā ir? Atkal tas ir noslēpumains temats. Bet ieraudzīt šo skaistumu, manuprāt, ir ļoti svarīgi. Un tā ir izrādās Dieva īpašība. Viņš rada lietas
ar šo pievienoto vērtību, ar šo skaistumu aspektu. Un te man ir jādomā ļoti bieži par mūsdienu cilvēkiem, ne? Mēs esam tik ļoti aizņemti, mums ir tik maz naudiņas, nu, principā, mums ir daudz naudiņas kopumā pasaulē, bet mums viņas nav. Un rezultāts ir tāds, ka mēs visu daram maksimāli taisni. Vajag uzcelt māju, nu uzceļam māju. Kā, no kā sastāv māju? Četras sienas, jumts, grīda. Ir tā, baltas, nobalsinātas sienas. Un tad es tā domāju, kas ir tas pa fenomenu? Ka es ieeju gandrīz jebkurā Rīgas kafēnīcā, un tur viss ir kaut kāds antīki, retrīgi, kaut kur, es nezinu, kur viņi dabū visus tos krāmus, kas tur ir salikti. Protams, ļoti skaisti, bet neesat ievērši, visādi riteņi, gludekļi, kas tik tur nav, nu tā, nu koka tur. Kāpēc? Kāpēc? Kas mums tur piesaist? Kāpēc mums nepatīk plika sienas? Jūs ieiet kafēnīcā, ir, teiksim, tur stikla galds un flīzes apakšā. Kas tā pa kafēnīcu vispār? Ne? Tur ēst nevar normāli. Kas tas ir? Kas tas ir? Tāpēc, ka mūsos arī ir šī sajūta. Tāpēc, ka skaistums nozīmē to, ka katrs ir savādāks. Nekas nav štancēts. Ka īstenībā nav divu vienādu mirkļu, nav divu vienādu notikumu. Un atkal tas ir, ko mēs meditācijā ļoti spilgti mācāmies. Atceraties, es vienā reizē jums to teicu, ka sākumā liekas meditācija vaidieniņa visu laiku viens un tas pats. Bet tad vienā brīdī tu konstatē, ka ir pilnīgi pretējs efekts spēkā. Ka nav divu vienādu meditācijas brīžu. Ja tu esi vērīgs un uzmanīgs, nekad neizdodas tāpat kā vakar vai aizvakar. Tāpēc, ka tu mainies, pasauli mainās, asins spiediens cits, apziņas saturs cits, gaisa sastāvs cits, ārā aiz loga citi laiki, apstākļi un tamlīdzīgi un tamlīdzīgi. Nekad nav vienādi. Un es domāju, tas atkal ir tas, atkal kaut kāda tāda dieva īpašība, vai ne? Šī pasaule ir tik krāsaina, tik dažāda. Pamanīt to. Un, protams, septītā īpašība, kas ir pati svarīgākā, bet nosacīta visabstraktākā, priekš manis pati nozīmīgākā, ir, ka Dievs ir Jā, nu kā lai to pasaka? Nu, es varētu teikt tā, viņš nav egoistisks, respektīvi viņš dod brīvību. Teoloģijā par to ļoti maz runā. Runā par viņa visvarenību, runā par daudzām lietām. Bet aizmirst pastāstīt to, ka Dievs ir tāds, kurš dod mums ļoti, ļoti lielu brīvību. Telpu mums būt, telpu dzīvot, telpu pastāvēt. Un te man atkal jāatgriežas pie lietas, ko esmu jau stāstījis. Atceraties, otrā Mozes grāmata iesākas ar stāstu par Mozes aicināšanu. Mozes tiek attēlots kā tāds dedzīgs cilvēks, kurš gribētu savai tautai palīdzēt, vai ne, kurš gribētu izglābt viņu no visādām nelaimēm un tā tālāk. Un tas pirmais veids, kā viņš to dara, protams, ir cilvēkiem ļoti raksturīgs. Viņš vienā brīdī novēro, ka eģiptiešu vagars viens uzrauks sit vienu ebreju vai tur iekaust. Un ko viņš dara, viņš pienāk ar savu koku un nosit to eģiptieti. Nu, vai ne? Cīnīsimies ar ļaunumu tādā veidā, ka tos ļaunos nositīsim. Ļoti normāla lieta. Un viņš viņu iekašā smiltiņās un smuki tur, teiksim, viss tagad ir beidzies un tā. Bet nākamajā mirklī viņš iziet otrais laukā. Tā mēs lasām. Un viņš ierauga, ka nu jau strīdās savā starpā divi ebreji. Vai neizrādās strīds nav tikai starp eģiptiešiem un ebrejiem. Starp sliktajiem un mums labajiem. A, ko darīt tā, ka mēs sākam savā starpā strīdēties? Vai ne? Un tad viņš tur iejaucās un viņš saka, tā nevajag darīt. Un tad tas saka, nu ko tad tu tagad viens nejaukākais tur saka, nu ko tad tu tagad man arī nositīsi? Ja? Un tad brīdī Mozes saprot, ka viss viņa projekts ir izgāzies jau pašā sākumā, un viņš bēg prom. Bet pēc ilgiem gadiem, kad viņš acīmredzot domā, ko tad var palīdzēt savai tautai, pēc ilgiem gadiem viņam atklājās Dievs. Tādā neparastajā parādībā, ka viņš ierauga ar acu skaktiņu degošo krūmu, slavenais stāsts, vai ne? Bet tas, kas viņu piesaist, un to es vienmēr uzsveru jums, ir tas, ka tas krūms nesadeg. Tur ir šī liesma, šī dzīvā Dieva liesma, bet tas krūms nesadeg, un tas ir, kas viņu piesaist. Dievs Mozum atklājas kā uguns, kas neaprī to, iekš kā tā deg.
Un par to mums bija vesels meditācijas vakars, kā tas ir, ka Dievs neaizstāja mūs ar sevi. Ka viņš dod mums ļoti lielu brīvību. Ka mēs drīkstam būt. Un to es jums saku autoritatīvi, pat tad, ja jūs zināt, ka Dievs mums ir devis baušļus, ka Dievs mums ir visādas norādījumas devis, atceraties lūdzu vienmēr, ka Dievs ļauj mums būt, dod mums ļoti lielu brīvību un talpu. Un tā ir viņa mīlestības augstākā izpausme, draugi. Jo mīlestība, kas nāk tev virsū, es gribu tevi mīlēt. Jūs saprotat, ka ir tā cilvēka, kas nāk virsū tev kampt, piemēram, un tu jau zini, ka tu līdz kas notiks. Ja? Tā ir viena mīlestība. Bet tā mīlestība, kas ir spējīga neapkampt savā ziņā, ja tas varbūt būtu pārāk traki tam otram, bet vienlaikus būt kopā, tā ir pavisam cita lieta. Un Dievam ir šī te, kā es vēl šo īpašību varētu nosaukt, šī takta sajūta. Dievs ir taktisks, viņš ir elegants, viņš nav brutāls, ir sevišķi attiecībā uz savu klātbu. Ja? Tas ir tas interesantais, ka vienmēr, kā Bībele to saka, kas viņu meklē, vienmēr atrod. Tu var vienmēr pieslēgties, tu var vienmēr pievērsties. Bet te pašā laikā ir šī te sajūta, ka ir arī ļoti liela neuzbāzība. Ka faktiski, ja tu negribi, ja tu nedomā par tām lietām, nu tu vari palikt arī tajā plānajā līmenī un kaut kādā ziņā Dievs līdz vismaz lielam laikam tevi respektē un ļauj tev būt. Nu, kā jau sacīju, šīs septiņas īpašības ir vienkārši pirmās dzirkstelis, bet es jūs aicinātu veikt tādu nelielu vingrinājumu mājās. Jūs varat vienkārši padomāt par to, kādos vēl vārdos jūs domājat vai iedomājaties, ka par Dievu varētu runāt. Vai jūs varat varbūt atrast vēl kaut ko, kas jūs uzrunā. Kas liek jums saprast, ka mēs esam pasaulē, kur ir interesanti. Jo man sajūta ir tāda, ka mēs paši no Dieva konceptu izoperējam ārā ļoti daudz lietas, mēs viņu padaram savus un tikpat tehnisku, kā vispārējā pasaule, un pēc tam mēs slāpstam nost, tāpēc, ka beigās tā ticība Dievam iznāk pilnīgā pretstatā kaut kādai reālai dzīvei un dzīvībai, un beigās mēs nejūtamies labi, jo mums kaut kas ļoti būtisks tajā pietrūk. Un tāpēc es domāju, ka meditācija, kā šī te vērīguma prakse, viņai ļoti palīdzoši, ja mēs viņu mazliet ik pa brīdim pabarojam ar to, uz ko mēs varam būt vērīgi. Jo pašā noslēgumā vēl viena lieta, draugi. Arī cilvēciskajās attiecībās. Nav tāda cilvēka, ka šajā pasaulē nebūtu nemaz piedzīvojis, piemēram, mīlestību. No citiem cilvēkiem, no nejaušiem garām gājiem, no Dieva paša, nezinu. Kas varētu teikt, es nekad neesmu ticis mīlēts. Tāds cilvēks nebūtu varējis vispār izaugt. Viņš būtu nomiris, tāpēc, ka neviens viņu nepabaro, neviens viņam neizdar to, kas viņam jābūt, kas viņam vajadzīgs, lai viņš varētu izdzīvot. Bet mēs to nepamanām. Un tad, kad mūsu uztvere ir trenēta tikai uz negatīvām lietām, mēs godīgi tās negatīvās lietas redzam un pavisam godīgi tās pozitīvās lietas neredzam. Tāpēc tas jautājums, kāda ir mana uztvere tanī brīdī, kad es mēģinu būt vērīgs un modrs, ir ļoti nozīmīgs jautājums. Un lūdzu, izmantojiet Bībeles tekstus tieši ar šo sajūtu, ka viņi ir pilni ar dzīvību, ar emocijām, ar, kas rāda mums Dievu, kas ir kaislīgs, noslēpumains, gudrs, radošs, interesants, skaistuma mīlētājs un ļoti taktisks attiecībā pret mums. Tāds viņš mums te ir, un mēs par viņu domājam, un mēs to, ja gribam, varam sajust katrā lūkšanas brīdī. Mīļie draugi, kādi jautājumi, iebildumi, komentāri? Jā. Vai mēs jūs klāt arī nerunājāt?
Jā, mēs runājām. Un es pavisam noteikti nedomāju, ka ar šiem vārdiem es esmu tagad kaut kā pilnībā izteicis to, kas Dievs ir. Es domāju, ka, ja, piemēram, mēs pieķertos pie vārda kaislīgs vai neegoistisks vai radošs, katrā no šiem vārdiem, tiklīdz mēs to uztaisītu par koncepciju ar kaut kādu smagnēju struktūru virsū, mēs momentā padarītu arī šos vārdus par ļoti bīstamiem tieši tajā ziņā, ka mēs Dieva kaut kādu dzīvību un realitāti būtu atkal ieslodzījuši savās konstrukcijās. Lūk, viņš ir radošs, nevis, piemēram, kārtību mīlošs. Bet tā nav līdz galam arī taisnība. Tas viss ir daudz komplicētāk un daudz sarežģītāk. Viņš ir kaislīgs, bet tas nenozīmē, ka viņš ir tāds kā mēs kādreiz, ka ja viņam kaut ko vajag, tad viņš neko vairs neredz un nesaprot. Arī tā tas nav. Respektīvi, katrā lietā ir arī tas otrs aspekts. Un tādā nozīmē, es domāju, ka ir spēkā tas, ko mēs runājām par šo te apofātisko teoloģiju, ka patiešām nav iespējams Dieva būtību izteikt adekvātos vārdos. Bet tas nenozīmē, ka mēs nedrīkstētu šos vārdus lietot. Drīzāk stāsti par to, ka mēs nevienam no viņiem nevaram pieķerties un nevienu nevajadzētu mums absolutizēt. Bet tas, par ko es šobrīd runāju, ir nevis, ka jūs vārdiem pieķertos, bet kā reiz caur šiem te dažādiem vārdiem, idejām, konceptiem, kā es viņus nosaucu dzirkstelēm, jūs vienkārši uztvertu kaut ko varbūt ar vienu jaunu kaut kādu aspektu. Jā. Man, piemēram, dažēl es izdomāju, ka tas būs pārāk komplicēts. Es nesen vienā grāmatā izlasīju brīnišķīgu piemēru. Tur ir tāda, nevis piemēra, es piedzīvoju to. Tur tiek parādīt tad bildīt. Pilnīgi nesaprotams tāds melnbalts, tāds zīmējums. Nu, es nezinu, tas pat nav zīmējums. Tur vienkārši ir kaut kāda pleķīša. Pilna tā bildīte ir neizsakām. Viņa ir pilna pleķīšana. Jautājums, ko jūs tur redzat? Es skatos, protams, es neredzu neko. Tur ir vienkārši murks. Beigās apakšā rakstīts nākamajā rindiņā, tur ir rakstīts tā, ka tur esot. Redzams, dalmāciešu suns. Kas ar savu, nu, man ne melnbalts, ja? Kas ar savu purnu rokās zemē. Un es redzu dalmāciešu suni, draugi. Goda vārds. Un netiku vaļā vairs no tā suņa. Gribēdams vairs nevarēju viņu tur neredzēt. Ja? Un es domāju, nu, ja tas ir tik primitīvi ar mani, tad kur vēl vairāk, ja mēs domājam par teoloģiju, ka es vienkārši neredzu. Un tad man kāds pasaka, klau, bet Dievs ir arī tāds. Un es piekšu, man nātaisās mutu vaļā un es saprotu, jā. Kā gan es to nezināju? Kāpēc es dzīvoju ar tik plakanu? Primitivizētu priekšstatu par lietām. Tas spēks vai tā realitāte vai tā būtne, kurai mēs tuvojamies lūkšanā, ir ļoti, ļoti krāsaina. Un tas ir viens svarīgs aspekts, lai mums pašiem būtu interesanti. Labi, draugi, meditēsim.